Zemūdens pasaule. Tas ir tas, kas man uzrunāja uzreiz, jo zemūdens pasaule, man liekas, ka Leļļu teātrī var ļoti spēcīgi atrisināt. Man ļoti patika šīs daudzās ļoti svarīgās tēmas, ko Daina Tabūna ir iekodējusi vai ielikusi. It kā visi viņas zina, bet viņas vajag atgādināt arī ceļu bērniem. Viens no arī maniem atslēgas tādiem vārdiem, kas izkristalizējās, ir draudzība. Man ir divas tādas labākās draudzenes, teiksim, kas tiešām iet jau gadu gadiem. Un jāsaka tas ir vieglums. Man ļoti iekrita sirsniņā, kā viens no maniem tēliem, varoņiem, Garnele Ance. Viņai ļoti patīk spēlēt paslēpes. Un tas ir vesels piedzīvojums. Man nav tāda milzīga hobija, teiksim tā. Es arī neceļoju tik daudz, kā, nezinu, citi vai iet pārgājienos. Man tie piedzīvojumi, es viņus meklēju tādā ikdienā, tādus mazos piedzīvojumus. Redz, kā savilkās ar Garnelīti arī mazie ikdienas piedzīvojumi. Ar Artūru arī ikdienu. Lasis brauks Atlantijas okeānu, viņš grib redzēt šo okeānu, bet Judīta pa ceļam grib redzēt pilnīgi visu, kas skaists zemūdens pasaulē mīt. Un tad viņa apstājas pie katra skaistumī. Un es atcerējos tādu parunu, kā mūžu dzīvo, mūžu mācies. Un šo es arī visiem novēlu, jo visu laiku mācoties, mēs uzturam smadzeņu darbību aktīvu, un līdz ar to cilvēks ir veselīgs līdz pat garajam mūža galam. Un nevajag ņemt vērā šo parunu, kas ir cita paruna, ka daudz gribēs zināt, ātri kļūs vecs. Nē. Tā ir aplama, manuprāt, zināšana. Savās kļūsi vecs. Bet gribu, varbūt es vienkārši daudz nezinu. Varbūt tur tā sāls.